sadarbībā ar 1-1 LV par atbildīgu spēli. Labdien, 1-1 TV skatītājiem! Šodien mūsu sarunas saturs būs futbols, un mans intervējumais būs Roberts Kuldriķis, kurš ir Latvijas izlases uzbrucējs un viens no komandas uzbrukuma līderiem. Sveiks, Robert! Sveiks, Alv! Nu, pastāst man lūdzu, tu esi, man liekas, pirmais Latvijas futbolists, kurš ir ticis līdz Holandē. Ja? Tu to izjūti pats? Pirmais futbolists, laikam, neesmu, jo bija Dzirds Karlsons, man liekas, Holandē spēlēja. Bet esmu noteikti pirmais, kurš iesitā vārds šeit, šajā čempionātā. Un jā, man patīkams emocijas, ka jauna zeme atklāta varbūt Latvijas futbolam. Jūtos nedaudz kā tāds pasaules apceļotājs, atklāja jaunas teritorijas priekš Latvijas futbola. Kā jā, patīkam sajūta. Nu labi. Ja nemaldos, tu esi visaugstākajā, visspēcīgākajā līgā no visiem Latvijas izlases futbolistiem. Tā ir, jā? Ok. Jā. Es tomēr gribētu bišķi pašu sākumu, tavs karjeras sākumu. Jā, es jau tam brālim prasīju, viņš teica, nu, es saku, jums tādu augumu, ko ir, kāpēc uz basketbolu neesmu? Klausies. Tu, laikam, atbildē pie tēvi jāmeklē. Viņš tomēr bija futbola žurnālis, no sporta futbola tieši, un jā, tu, principā, citu variantu nebija. Vienmēr bija kaut kur bumba apkārt tieši futbola. Pats arī skatījos visas izlases spēles un fanoju ļoti. Un tā jau nevarēja zināt, ka tik gari izaugsim, bet ir arī savu plus futbola laukumā. Tā kā tur arī ir ok. Bet tu jau, ka biji mazāks, tu jau nebija tik garš, jā? Kurās gados tu izaugi? Es biju garš, es domāju, līdz kādiem, varbūt 12 gadiem es biju diezgan garš. Un pēc tam tad, jā, kādos 16-17 es ļoti ātri izaugu par tam diviem trim gadiem. Un tad, jā, principā, 17 gados es jau biju gandrīz 2 metrus garš centra uzbrucējs. Bet tu man liekas, ir visā Latvijas neatkarīgajā futbola vēsturēs garākais spēlētājs futbolā, ja? Man nav nejausmas, ja godīgi. Es domāju, ka noteikti viens no garākajiem noteikti, kurš tā kā kaut kur ārzemēs ir uzspēlējis, un tā, es domāju, noteikti viens no garākajiem. Labi, tu sāki pie Skonto. Nu, principā Albertā sāki, ja? Albertā, jā. Jā, jā un pēc tam pārgājās uz Skonto sistēmu, ja? Nu, tu tēvu roku bija, ja? Tēvu roku bija vairāk, ja? Nu, mums sanāca, jā, ka Albertā es tieši iesāku, ka es biju bērnībā. Un tā, kad jau sāku tā profesionālāk, visam pieiet to, kad es neatceros 12 gados, varbūt vai cik. Un tad tieši es sapratu, ka es pārrodu to Alberta līmeni, un es gribēju tik tā kā labākā komandā un motivēt sevi un ar spēcīgākiem partneriem ikdienā strādāt un attīstīt savu karjeras priekš. Protams, arī tēvs pārgāja no Albertus Skonto, un tas arī varbūt kaut kādā veidā nostrādāja. Un pēc tam, jā, tālāk no Skonto uz metu un visu laiku centos uz augstāk līmeni kāpt, lai sevi vienmēr pušot, kāds ir, nu, piespiest strādāt maksimumu. Tev, tad, kad tu jaunībā, bērnībā spēlēji, tu tomēr tāds garāk tip uzbrucējs bija, tev bija kāds savs elks garā auguma, vai nebija? Nē, jo, kad es spēlēju bērnībā, tad es īstenībā nebiju, man liekas, tā kā tik ļoti garš kā šobrīd. Es nebiju tā kā izteikts tāds big mans, kā saka futbolā. Un es spēlēju arī centra pussargs uz mazā laukuma, un arī, kad iesākām uz lielā. Un tu varbūt kādos 15-16 gados es tikai pārgāju to tieši centra uzbrucēja pozīciju. Bet mani bērnības elki bija Ronaldinho. Tas bija tā, kad sākās viss tas YouTube. Mums ir abiem. Abiem mums ir. Ļoti labi. Tā, kad sākās tas YouTube, viss un tie video. Un es sāku skatīties visu, kā viņš ir tos visus mankustības veids un dribbles. Un tad otrs elks man bija Verpakost, kurš to brīdī izlasē ļoti labi spēlēja. Un aizved mums izlas, principā, līdz Eiropas čempionātam. Tā kā tie bija divi man tādi elki. Bērnībā. Labi, ļoti labi. Tavam brālim nav elka, bet tev ir. Tas ir labāks skan. Labi, tas tāds joks maziņš, bet viņam droši vien tu bija elks. Varbūt. To viņš nekad neteiks. Nē. Jā, viņš neteiks. Bet kā ir garākiem futbolistiem ar to tehniku? Nu, nav vienkārši tas garās kājas, tomēr lēnāks bišķiņu, un tu to pats jūti laukumā? Man... Es domāju, ka man ir diezgan laba tehnika priekš savu augumu, bet tas ir tāpēc, ka es agrāk nebiju tieši tāds, es nebalstīju savu spēli uz fizisko spēku vai uz to savu augumu, jo es nebiju lielāks pa visiem citiem. Un tad es vienkārši daudz strādāju ar bumbu, un,
un trenējos individuāli arī pie savas tehnikas pilnveidošanas, un tagad es izstiepos garš, tad es tā kā saglabāju to tehniku, jo tas nevar pazust, tur var pazust kaut kādu fiziskā kondīciju vai kaut kas tāds, bet tehnika tā kā nu īsti nepazūd, viņa kāda ir, tāda ir. Un tas man tā kā iedeva lielu plusu, ka es izaugu garš, un arī saglabāju tās tehniskās spējas, kas man bija, kad es biju mazāk auguma spēlētājs. Tā kā, ja man salīdzina ar citu tikpat garu spēlētāju, es uzskatu, ka man ir diezgan laba tehnika. Ja mēs salīdzinām man ar kaut kādu mazo tehnisko spēlētāju, tad, protams, ka man nu, ir kur augt vēl. Tā kā jā, man tā izdevīgi sanāca viss tas. Parasti garie futbolisti visi centri aizsarga posteņos. Jā. Kāpēc tu varbūt, nu, varbūt, ja tu gribi ieņemt labāku vietu komandā, varbūt nu, kaut kādā augstākā, varbūt jāpāriet uz aizsargu? Es domāju, ka man ir tieši tās dotības uzbrukumā vairāk. Jo, ka es biju mazāks, man arī patika vairāk spēlēt ar bumbu, vairāk gūt vārdus, kaut kāds rezultatīvs piespēles dalīt. Un jā, principā, ja mēs skatāmies arī izlases kontekstā, tad es būšu kā centra uzbrucējs un aizsardzībā ir man brālis, un tad mēs sanāktu uz vienu pozīciju konkurēt. Divi brāļi būs. Divi brāļi aizsargi. Nu, arī varētu, jā. Kāds aģents klīst. Divi garēji piesat. Nevienu centrējumu vispār neļauj šobrīd piesat. Arī tāds variants ir. Tu varbūt pēc tam. Jā. Nu labi, es jokoju. Zin kā, ja tu paliec tāds pieredzējuši vecāks, tu jau, zin kā, vairāk netik ātri skrien, un tad tev labāk ir arī, jā. Spēlēt tajās pozīcijās. Tu pa vārdsargu neesi mēģinājis? Nu, tik cik mēs, kad ar brāli divi tā spēlējām, tad mēs mainījāmies. Vien 10 minūtes viņš vārtos, 10 minūtes es, un tādā veidā. Komandās? Tas bija, komandās? Nē, komandās nē. Nu, skolas komandā floorbola es biju vārdsargs kaut kad. Man patīk varbūt tā pastāvēt. Bet futbolā nē nekad. Nu, tu zini, ka kur tu āja ir bišķi garāks par tevīm, jā, un viņš tur vārtos diezgan labi jūtās vispār. Tā kā garajam arī diezgan viegli arī vārtos stāvēt. Jā. Tā kā neesi mēģināt. Nē, es neesmu. Tagad arī pavēlu mēģināt. Ja, piemēram, ir pa... Tavs augsts ir pa kausks teica, viņam patīk vārtos stāvēt un ceļš pendels ķert, jā. Tā kā, viņš pilnīgi jūt, uz kur pusi sitīs, un viņš jau apmēram lec. Tas jau ir svarīgākais faktors, tā izjūta. Ok, iesim tālāk. Tu pārēji uz RFS, tad RFS bija, tad 16. Gadā bija tāds, kāds viņš tagad ir, vai tur bija, vai tikai pa sākuma stadijā? Nu, varētu teikt, ka tad bija sākuma stadija. Manuprāt, es aizgāju, ka viņi bija otro gadu virslīgā. Un tad, jā, sāka piesaistīt vairāk spēlētājus, sākās tā, nu, komandas pārbūve. Un, jā, man arī piesaistīja kā vienu no jauniem spēlētājiem. Un pavadīju, jā, tur divas sezonas, laikam sanāk. Vai pusotru sezonu. Manuprāt, kaut kā tā, jā. Un ko tu, nu, teiksim, ko tu tā iegūti tādu, kas tev tagad noder tur? Es sapratu, ka jācīnās noteikti katru dienu pa savu vietu sastāvā. Arī tad, ja spēlē varbūt spēlētāji, kuri ir varbūt vienā līmenī ar mani, bet viņi vienkārši bija, nezinu, pieredzējušāki vai leģionāri, un tad tā kā varbūt treners kaut kad viņiem deva priekšroku, nevis tādu, nu, jauniem kā mani, jo man tobrīd bija, laikam, 19-20 gadi, un to varbūt kaut kur neuzticējās. Man sapratu, ka tas tā kā, nu, futbolā tā notiek, ir tīpaši lielos klubos, jo es iepriekš biju metā, kur tā kā bija vairāk uz jauniem liks uzsvars, un tad man tas tāda nedaudz, tā mentāli nogatavoja nedaudz aizbraukšanai prom uz Sionu pēc tam. Labi, pa Sionu runāsim. Nu, tāpat jau Sionu neviens nebrauc. Kā viss tas iesākās, un kas tev palīdzēja, un kas tev ieraudzīja tev tālāk? Jā, uz Sionu es pārgāju 18. Gada vasarā, manuprāt. Es pareizi atceros. Jā, un man izdevās ļoti labs sezonas sākums, es iesitu diezgan daudz vārdus. Kā tu tur nokļuvi? Nu kā, Sionu, jo tomēr Šveices futbols ir tagad ļoti labā līmenī. Nu kā var kaut kur Čals no kaut kāda RFS tikt uz Sionu, piedo man? Čals ļoti labi spēlēja, tu vēl. Bet viņi tev tev līdz, vai kā tu vispār bija pastāstīt? Sanāca tā, ka es iesu tieši izlasē golu pret Azerbaidžanu. Tie bija mani pirmie vārti. Un tad kaut kāda aģenta parādīja tur ar Sionu saistītiem aģentiem, tie parādīja prezidentam, tur video kaut kādus, ka es reku tur
garš uzbrucējs, iesits tur izlasē golu, čempionātā ļoti labi iesāk, tur gols piespēles, visas komandas mēs bijām pirmajā vietā ar RFS tobrīd, pirms es pārgāju, ar lielu punktu pārsvaru arī. Un jā, tā viņi interesējās, un tad, principā, man, nezinu, nedēļas sākumā piezinīja, un es jau nedēļas beigās jau biju tur Sionā. Un arī Vaņīts nospēlēja kaut kādu domu tur arī, jo viņa prasīja par mani arī, kā viņš nu, redz mani un tā un tā. Viņš labi vārdu par mani un tā kā, jā. Bet viegli, tev bija līgums vai tev viegli atlaid vai bija kaut kāds transfers arī? Nē, bija transfersumma, jā. Man bija ierakstīta līgumā transfersumma, viņi samaksāja. Samaksāja, ok. Labi, nonākot Šveicē kaut kādam jaunam čalim, nu, pirmais, kas ir? Kas priekš tevim bija? Nu, kad tu iegāji tur tajā, nu, droši vien tev uzņēmi, pastāst visu tās pirmo dienu, kā tev tur gāja? Nu, tur sākumā gāja diezgan tā, nu, traki, interesanti ļoti. Ja mēs aizbraucām ar tēvu un aģentu un jāsatikām prezidentu, bija ļoti karsta diena, tad arī vasaras diena kaut kad, nezinu, plus 35 pāri grādi, un tad, jā, mēs notika tās pārunas pa līgumiem, visi tas noskaņojums tās, kad, nu, tāds neuztraukums, bet tāds nezinu, kas būs. Ja mēs tā kā zinām, ka mēs gribam parakstīt, viņi arī gribēja, tad tur bija tā interesanti, un pēc tam jā, pēc tam sanās parakstīt līgumu. Tad uzreiz jau pēc kādām piecām dienām uzreiz bija spēle pret Milānas Inter. Un tur bija visi tie lielie spēlētāji, kas tur tie Rodžers Nainggolani, Martinez Lotaro un visi. Nu visi, ar kuriem es tur spēlēju FIFA vai kaut kur tur pa televizoru skatījos, man bija pret viņiem jāspēlē. Un es iznācu otrajā puslaikā, kādā rezultatīvu piespēlu, un tad bija tāda laba sajūta. Tā kā tik ātri pamainījās. Tas vēl tev, uzreiz izlaid laukumā? Jā. Tā bija pārbaudes spēle, pēdējā pārbaudes spēle pirms sezonas. Un tā es vēl pats tā pie sevis nodomāju, ka pirms divām nedēļām mēs spēlējām Arkādijas stadionā pret Limbažiem, kur 15-0 uzvarējām, un tagad es spēlēju tur pret pasaules čempioniem. Tā kā tāda ļoti jocīga sajūta bija to brīdi. Bet tevi es tā pieredu ar laiku un viss normāli aizgāja. Kādā valodā Šveicē runā? Šveicē runā trīs valodās. Pirmā ir, visticamāk, tur, kur es vairāk runāju, tā ir vāciešu, šveicas vāciešu tādu valodu. Nē, es domāju, komandā. Komandā mūs jau runā franču. Komandā franču. Tad tu esi pabeidzis franču liceju? Nē, es tur iemācījos franču valodu. Uz vietas komandā vienkārši. Tad tev ir talants uz valodas apgūšanu? Es nezinu, grūti pateikt. Ne, varbūt, jā. Nu, es trīs gadus tur pavadīju, tā kā vajadzēja iemācīties, jo komandā bija spēlētāji, kur nerunāja angliski. Tas vienkārši gribēja ar viņiem komunicēt, arī ar prezidentu, kas bija svarīgi, jo viņš nerunāja angļu valodā. Tā kā es vienkārši arī respektēju to valsti, kurā es dzīvoju. Tas, man liekas, ir normāli, ka tu dzīvo vienalga cik gadus tajā valstī, un tev vienkārši jāmāk tas valsts valoda. Ok. Tanī brīdī, Sion, kas bija Šveicis, teiksim, čempionātā vidus komanda vai kaut kāda zema komanda vai augšpusē bija tajā brīdī, kad tu atnāci? Tajā brīdī tieši, kad es atnācu, viņiem bija, viņi bija knapi izglābušies, nu ne knapi izglābušies, bet izglābušies no izlidošanas uz līgu zemāk. Un tad viņi bija tā kā ne pašā augšā, bet ne arī pašā lejā tāda, varbūt, nu nedaudz vairāk tā kā zem vidējā. Ja tur ir 10 komandas, viņi bija kā kaut kāda 8. 7. Un jā, tad tā arī principā visu to laiku, kamēr es tur biju, mēs arī palikām. Jo daudz treneri mainījās, spēlētāji daudz mainījās, un daudz rindu viss gājām. Mēs netikām ne augstāk, ne arī zemāk. Tā kā tu tikies ar treneri pirmo reizi, viņš tev iedeva kaut kādu konkrētu uzdevumu? Kas tev būtu jādara šajā komandā? Nē, viņš vienkārši teica, jā. Nu, sveicinās klubā un neko tiksimies treniņā un tā. Labs treners bija pirmais, man bija itāļu speciālis Mauricio Jacobacci. Jā, diezgan labas attiecības man arī bija, viņš pēc tam citā klubā, Lugano strādāja, ar Ošu kopā. Jā, sacensējāmies ar viņu, viss tā ok bija. Tāds labs speciālis. Cik tu treners piedzīvoji Sionā? Nu, to trīju gadu laikā, manuprāt, bija 8 vai 9. 9, manuprāt. A kas ir pamats tam? Prezidents tāds nestabils vai kas paliek? Nu, prezidents, jā. Ja kaut kas neaiziet komandai vienalga, mēs pat vienbrīd bijām arī otrajā vietā pēc 10 nospēlētām spēlēm. Tad kaut kādas trīs spēles zaudējām vai četras. Tur kausā kaut kas neaizgāja un prezidents pateica, viss neko treneri izmet ārā un jauns atnāca.
tur tā, ja zaudē 3-4 spēles pēc kārtas, tad, nu, tā kā jau, jau viss ir. Principā, viss to saprat arī gan spēlētāji, gan pats treners un prezidents arī. Tā, tā tur vienkārši notiek. A cik viegli ir tā pie jauna trenera pierast? Nu, beigās jau bija diezgan viegli man, jo, bet sākumā bija diezgan grūti, jo visu laiku mainījās. Jauni treneri tur arī katrs savā valodā runā, katram savu mentalitāti no dažādām valstīm. Viens atbrauc no Itālijas, viens no Vācijas, kaut kāds tur. Nu, tā, tā, viss vis ļoti tā sarežģīti sākumā bija. Bet beigās jau bija pieredze. Nu, skaidrs. Beigās jau nebija. No tiem 8-9 treneriem, kurš tev visvairāk ir palīdzis atmiņā un kurš visvairāk tev palīdzēja karjerā? Nu, man visvairāk noteikti ir pirmais palicis, Mauricio Jakobačī, jo, nu, tas bija tieši tas mans pirmais posms, kas tur ierados kā jauns spēlētājs, satika pirmo treneri un arī ļoti patika viņa tie treniņi, viņš vienmēr prasīja maksimumu no visiem un, un daudz par uzbrucējiem individuāli strādāja un noteikti arī Paulo Tramezani, kurš tagad ir atgriezies, sanāk trešo reizi Sionā, jo es pie viņa nospēlēju, viņš, tā, kad es biju Sionā, viņš atgriezās otro reizi, viņš bija divus mēnešus pēc Covid tieši, Mēs ļoti labu posmu aizvadījām gan arī es individuāli, gan arī kā komanda tieši pie viņa, un viņš arī ļoti, ļoti labs treners, un man ļoti liels respekts pret viņu, gan kā treneri, gan kā cilvēku. Un tad viņš ir atgriezies atpakaļ Sionā trešo reizi, un arī labi iesāc to pārmaiņu periodu kārtējo Sionā. Robert, pasaka, kas ir Šveicis futbola skola vispār? Nu, tu zini Latvijas skolu, vēl neesi iepazīnts Nīderlandes skolu, bet kas ir Šveicis skola? Mēs redzam, viņi ir ļoti augsti, nu, reitings viņiem ir, un, un viņi ir nenormāli auguši, manuprāt. Kas ir viņa skola? Kā tu varētu definēt visu? Viņi, ja es, piemēram, salīdzinu ar Nīderlandes futbolu, Nīderlanda ir daudz tehniskāks un taktiskāks tas futbols. Šveicē varbūt viņš ir nedaudz līdzīgāks uz nu, Latvijas. Kur tie centra aizsargi, piemēram, ir ļoti tādi spēcīgi fiziski un, un malējie spēlētāji ir ļoti ātri, viņi cenšas daudz uz pretuzbrukumiem spēlēt vai kaut kā tā, bet noteikti arī visi futbolisti ir labi apmācīti, gan tehniski, gan taktiski, un jā, tur ir tā lielāka atšķirība. Mentalitāte arī viņiem ir tā kā pavisam cita nekā Latvijā, jo viņi arī tā kā uzskata, ka viņi ir labi un ka labi spēlētāji un labi kvalitāti viņiem ir un tā kā pārliecināt pa sevi diezgan. Nu, bet, teiksim, jauniešu sistēma. Mm-hmm. Es papētīšu viņu. Ar ko viņi atšķirās ar mūsējo? Nē, ja godīgi es neesmu. Neesmu pētījis. Nu, bet kur viņi tos spēlētājs ņem? Vai viņiem ir vietējās akadēmijas, vai viņi tomēr, teiksim, ņem ārzemnieks daudz? Kā tur ir? Es, godīgi sakot, man ļoti interesanti zināt. Viņiem... Viņiem ir gan vietējie spēlētāji, ir, ir pāris, man liekas, akadēmijas labas, kur ir Cīrihē, es zinu, tajās pašās Bazelē ir, un Bernē arī, tajā Young Boys. Viņiem trim noteikti labas akadēmijas, to es zinu. Bet viņi arī čempionātā pašā tieši virslīgas komandas, nu, superlīgas komandas, ņem arī daudz ārzemnieks, kaut kāds jaunos varbūt, vai arī, piemēram, Sionai patīk ņemt tādus ar lieliem CV, kur ir uzspēlējuši kaut kur, tur Aleksandru Songu no Arsenāla un Barcelonas, tur Seidu Dumbijā bija Maskavas CSKA un Romā. Tādu, kur ir uzspēlējuši kaut kur, viņi te paņem. Bet daudz klubi arī ņem tādus jaunos perspektīvos spēlētājs no ārzemēm. Un tad tur sanāk konkurence, piemēram, starp vietēju un ārzemnieku. Un tas tā kā to visu nu, attīst. Man ir vēl jautājums, teiksim, nu mēs redzam, ka Šveicis, nu, tas pats Young Boys tagad Čempionu līgā, ļoti veiksmīgi spēlē. Nu, kas ir pamatā? Vairāk naudas, labāk spēlētāji vai vienkārši sakritība? Nu, Young Boys ir ļoti labi spēlētāji, jo viņi arī bieži izdara tā, ka viņi paņem no citu komandu labāko spēlētājs uz savu komandu. Piemēram, pagājušajā gadā arī tā notika, mums vienu malēju aizsargu paņēma, viņi no citas komandas paņēma malēju uzbrucēju no kādas centra pussargu, un tad viņi savāca tā kā labākos un vēl paņem kaut kādas no ārzemēm, un tad viņi nokomplektē tādu kā, nu, mega komandu. Sanāk, viņiem vēl tas sintētiskais laukums ir Young Boys, kas, es domāju, arī nu, dod kaut kādu savu to papildus kādu plusiņu, varbūt spēlēt tieši Eiropas līgā arī, kur komandas nav pieredušas spēlēt tādu laukumu. Bet, jā, viņiem ir tādi, nu, labākie spēlētāji. Tas līdzīgi kā Nīderlandē ir ar Ajax ir, vai Eindhoven, vai kādu citu lielajām komandām. Nu, 30 gadus tu biji Sionā. Ko tu visvairāk iegūti priekš sevis tā kopumā? Adaptējies Šveicis dzīvei? Vai, ko tu gan mentāli, gan fiziski, gan varbūt arī taktiski, ko tu iegūti tā
īpaši? Es noteikti ļoti daudz pieliku tieši uzbrucē tādās darbībās, kā noslēgt uzbrukums, kā atvērties, kā visu tos finishing drills, tā tos sauc angliski, nezinu kā latviski. Nu, no, uzbrukuma noslēgums, jā. Ja mums bija ļoti labs speciālists, kurš bija, nu, treneri mainījās, bet viņš palika vienmēr, viņš bija kā asistents. Tieši uzbrucējis no Brazīlijas. Viņš arī Brazīlijas izlasē bija uzspēlējis pāris spēles un pats labu karjeru uztaisījis, un es tieši ar viņu daudz strādāju. Pēc tam, un viņš arī bija, ja godīgi, lielākais iemesls, kāpēc es gribēju iemācīties franču valodu. Jo viņš nerunāja angļu valodā, man bija svarīgi, lai es ar viņu varētu runāt un paprasīt daudzas nianses, kuras es gribēju uzzināt. Un arī fiziski noteikti tas pieliku, jo es daudz strādāju papildus trenžeru zālē, ka bija tās biežās trendermaiņas, varbūt kaut kad netika spēlēt tik daudz. Un mentāli arī noteikti. Gan kā cilvēks arī nobried viens pats, tomēr aizbraucu dzīvo 20 gados prom no draugiem, ģimenes, no visiem uz citu valsti, citā vispār futbolā, daudz augstākā līmenī. Un, tā kā jā, noteikti mentāli arī nokatavojos ļoti. Tu sev var raksturot, ka tev adaptācija ir laba? Jā, es domāju, ka tā varētu teikt. Esmu jau šeit arī adaptējies Nīderlandē, ka viss normāli. Jo, jo tā ir viena no svarīgākajām sportīstu īpašībām. Ja tu nevar adaptēties, tad tev vajag savu gultu, to, šito un tā tālāk. Jā, mums bija tāds spēlētāji, kas pat aizkars līmei ciet, jo gaismiņas līdē. Nu, nu visādi cilvēki bijuši. Jā. Tā kā, jo adaptācija, tu mazāk, kā saka, ņem šos sīkums galvā, jo tu jo tev vairāk laika trenēties. Piekrīt. Jā, tā kā, okei. Okay. Pārēsim lēnām. Tajā laikā tu arī bija Latvijas izlases spēlētājs, un arī tad Latvijas izlase bija tas pats, kas Sionā, ja? Mainījās treneri un visu, un es redzu, es pats nācu uz futbolu, un visiem prasīja, kāpēc tad Robert nelaiž laukumā? Te viens saka, tur ir viens uzbrucējs, tad ir tas, tad ir šitas, nu, visu laiku taktiskie zīmēm. Vēlāk es pateikšu, kāpēc tev laid laukumā, bet tagad es prasīšu, kā tu pārdzīvoji to visu, tu tā kā atbrauc, tu kā baigais džeks, es baigu. Krūti spēlē un tev nelaiž laukumā vispār, un kā tu to pats pārdzīvoji visu? Nu, godīgi sakot, man bija ļoti grūti, jo es tobrīd spēlēju, nu, Šveices līgā, kas bija, nu, ja salīdzinu no uzbrucēm, tā bija tā kā vispār mums mega augstākā līga, kāda bija tobrīd, un es vēl spēlēju arī, tur diezgan daudz, kaut kad brīžiem varbūt nespēlēju, bet tomēr tas treniņa process tāpat mums bija super augstā līmenī, jo tur bija nenormāla konkurencija, un uz vienu uzbrucēju vietu vai divām var būt, ja ar diviem spēlēm bija kāds 7-8 spēlētāji, tā kā tur nevarēja atslāpt vispār ne uz vienu dienu. Un man bija grūti, jā, ka es atbraucu un nespēlēju, un mēs vēl zaudējām visu laiku arī tur 0-5, nezinu, 0-3, vienkārši visas spēles pēc kārtas, vai tur nevarējām uzvarēt kaut kāds tās undurvalstiņas, un tad, jā, es aizbraucu atpakaļ uz komandu, tur, protams, viss smējās. Kad es Šveices līgā it kā normāls spēlētājs, bet tur nespēlēju, komandu zaudē, tā kā, nu, mēs zaudējam, ka es nespēlēju, tad tā kā, nu, ļoti grūti bija tā kā arī ar viņiem runāt vai kaut ko pateikt viņiem, jo nebija īsti, ko teikt. Es tā kā sapratu, jā, ka mēs zaudējam, ka viņi paskatās rangā, kur mēs vispār esam. Tā kā tas man bija grūti, ka es varbūt tieši, bet no otras puses arī labi, ka es iegāju tieši tajā izlasē, ka mēs bijām diezgan zemā punktā, un tad, kad es sāku spēlēt, es ceru, ka es gan arī pats personīgi ar savu karjeru, pacelšu augstākā līmenī un arī izlasēju spēšu to pašu dot un pacelšu atpakaļ tajā līmenī, kur mēs esam piederīgi, nevis kaut kur tur pa 130 vietām. Tava spēlēšana ir saistīta tieši ar Dainu Kazakeviču, principā. Nu, viņš tev vairāk labāk zina, un viņš zina jaunu uz futbolu, un viņš tev izmanto apsties. Mums bija tāds ar viņu viens tāds podcasts kopā, un mēs runājām... Ne, ar Edmundu Novicku mums bija, un es teicu, kāpēc nelaiž Novicku kopā, nu, tas nefinu, tev, Robert, nelaiž kopā ar nu, divus uzbrucējus, viņš šo, nē, nekad nelaidīs visu, un nākšā spēlē jūs pret Gibraltāru abārā, nu, es teicu, nu, vat, man vienreiz dūl galvā iešāvas doma, un tagad tas spēlē, un kāpēc tu tieši es tā kā, nevis tur vairāk tālāk uzbrukumā, bet tieši tāpēc, ka tev tā piespēle labāk ir. Nu, teiksim... tāpēc arī Dainis, kas Kevičs ir treners, nevis Edmunds Novickis. Un jā, principā, Dainis mani pazīst personīgi arī un kā spēlētāji. Tas pats arī par Vladislavu, piemēram, es salīdzinu ar viņu. Bet tie citi treneri varbūt nezināja mani, un viņi, es nezinu, varbūt neredzēja, tā kā kāds spēlētājs esmu. Vai... Pat nedavīja arī īsti iespēja, godīgi. Es baigi neuzspēlēju. Es pie Slavišas uzspēlēju pēdējā spēlē pret Austriju. Sākums sastāvā, principā, vienīgo spēle, kur man atļauj nospēlēt vairāk par puslaiku, un to mēs arī uzvarējām. Tā kā gandrīz vai jāsanāca izdarīt lāču pakalpojumu gan sev, gan arī mūsu izlasē. Bet sanāca jā, ka viņi noņēma. Un tad, bet pie Dāņa arī es
pirmajā tajā gadā nespēlēju daudz. Labi, tur varbūt bija arī citi iemesli, ka man Sion nelēda Covid dēļ un tā. Bet jāteic, šajā gadā es jūtu, ka viņš man ir devis to lielāku, nu nevis devis uzticību, bet es pats tikai attaisnojis to, ko viņš man iedeva sākumā, to iespēju, un es viņu izmantoju, un tā kā, jā, mums ir diezgan labas attiecības, es ar viņam pateiktu visu, ko es domāju, viņš man arī var tāpat pateikt, un tā kā nebūs nekāda problēma, es domāju, tas būs ļoti svarīgi. Un par to desnieku pozīciju, ko tu runāji, tas, jā, es domāju, ka tā arī ir, ja mēs divi tā ar Vladislavu Gutkausku spēlēm, tad viņš ir vairāk tāds, kurš skries aiz muguras, nezinu, taranēs aizsargs, un es esmu, kurš ies divciņas ar galvu vai pumas pieņemšanu, kas ļoti svarīgi mūsu izlasē ir, un arī, protams, jā, kaut kāds piespēles tehniskās lietas, tā kā tā. Šinī izlases modeli standarta situācijās tevi sava loma? Katram ir savu lomu, katrā standarta situācijā. Nu, tā kā... Nē, par... nu, tu piedod man, tur viss pundurīši stāv, jā, un tu tomēr esi... Es zinu, ka Lobanovska laikās bija vesela sistēma, kurā vietā centrēs. Tev jābūt tur jau nevis tā, ka uz tevim, bet uz kaut kādiem kvadrātiem. Jums ar tā ir, jā? Pa kvadrātiem, nu, vai ne? Nu, mums ir, jā, mēs uz katru spēli paskatāmies, kā pirmkārt pretinieks spēlē aizsardzībā, vai viņi spēlē zonu, vai viņi... cilvēks par cilvēku spēlē, un tā kaut kādas variantas treneri parāda, un katram iedal to vietu uzbrukumā tieši. Un jā, citreiz tā ir izspēle uz mani, citreiz varbūt uz kādu centru aizsargu lielo, jo arī tā kā pretinieks jau arī analizē, viņš saprot, ja ir 2 metrus spēlētājs, 2 metrus garš spēlētājs, tad viņš tā kā ir viens no bīstamākajiem, un viņi ir speciāli jāpiesardz. Un tad ir tad cīt atkal atbrīvojas, kur arī labi ar galvu spēlē mūs izlasē. Tā kā jā, un aizsardzībā viss vienkārši, aizsardzībā parasti man noliek tā kā uz to pirmo stabu, lai visas bumbas, kas nāk, tā kā lai es varu izsist ārējos, es garākais, un tad, ja pārsit man pār, tad, principā, tur jau ir vai centra aizsargu vai vārtsargs. Es zinu, ka ir vesela tipa Eiropas treneriem, viņi vienmēr meklē vienu garu uzbrucēju. Jā. Jo viņi var laist pēdējās 10 minūtēs, nu, ja sākās tur zaudējums, vai, nu, lai būtu kaut kāds sāsinājums spēles, jā. Mm-hmm. Nu, tā kā atceries, tev ir diezgan liels cerības, jo Es te neredzu tik daudz tos garos uzbrucējus. Piemēram, Mourinho izmanto, ir ļoti daudz spēlētāju, nu, treneri, kur izmanto šādu Jā. Spēlētājus. Nu, tu pats tam esi gatavs tādam taktiskam zīmēm, un ka tu visu laiku esi tagad tāds šah kauliņš, kur var bīdīt kaut kāds lietas. Nu, es esmu bijis tādās situācijās, viņa gudīgi man tas īsti, nu, man tas nepatīk, ka man tā izmanto, kā tieši, kā tu teici, vienkārši izlaist pēdējām minūtēm tur... Kā es skatījos bieži tagad RFS laida Elvis Tugu uz pēdējiem minūtēm, un viņš tur kaut ko iesit vai neiesit, nu, cenšās. Tā kā, bet, nu, es neesmu baigais fans no tāda. Protams, tā kā, ja treners likt to darīt, tad darīt, bet es domāju, ka es ar daudz vairāk doķi, ja sāku tā kā no pirmiem minūtēm. Jo es domāju, ka no mājas vieglāk ir ienākt kaut kādiem mazajiem ātriem spēlētājiem, varbūt, ka citi ir paguruši, un tad viņi var izmantot tās ātrumu īpašības. Bet man tas spēles stils tāds, ka es vienkārši cenšos pieturēt bumbu, kaut ko apmedīt, padot kaut kāds piespēles un gaidīt to bumbu sodlaukumā. Turbūt citreiz nepieteikt tā laika, lai ieiet spēlēt, tieši, ka no mainas iznāk. Tad es domāju, ka efektīvāk būtu mani, nu, lai starts sastāvā tieši. Man interesē viens funkcijas, es arī esmu futbolists, pats esmu jaunībā, bērnībā spēlējis. Centrējumi, garākumi, tu esi pārsvars. Kā tu, ir tev savi kaut kādi, varētu teikt, nu, varianti, kā tu jūti, piemēram, to bumbas trajektoriju? Piemēram, ja basketbolā bija tāds, ja tas ir Denis Rodmans, ja? Viņš vienmēr Jā. Skatījās tā, ja metiens gāja no 45 grādiem, viņš zinā apmēram, kur, nu, viņš pēc tās trajektorijas redzēja, kur viņi varētu atlēt. Ja? Tev ir tāda sajūta, ka tu jūti tos leņķus un ka tu vajadzētu, nu, tev būt tajā vietā. Saprat domu, es varbūt netik labi izteicu, bet domu saprat. Es arī esmu daudz skatījies Denis Rodman tieši video, viņš arī viens no maniem tādiem favorītu spēlētājiem. Futbolā es tieši, piemēram, ja es ilgāk spēlēju ar kaut kādiem spēlētājiem, es tā kā zinu, apmēram, kā viņi izpild tos centriem, jo citi izpild ar tādu augstoto trajektoriju, citi atkal tādu zemāku, bet spēcīgāku, un tā arī es apmēram varu paredzēt, jo, protams, arī tā kā jo augstākā līmenī to spēlē, jo tie centriem arī būs precīzāk. Tā kā, piemēram, nezinu, kaut kur, ka mēs spēlējam varbūt virslīgā, tur tie centriem bija vienkārši tā, lai, nu, iecentrētu. Vai bieži arī viņi aizgāja aiz vārtiem. Piemēram, tā kā es atnācu Šveicē vai tēt Nīderlandē, tie centriem jau ir tā kā, nu, gandrīz vai man uz galvas vienkārši, kur es tā kā tur esmu, un te viņi iecentrē, un man vienkārši jātrā pārtos ir. Tā kā es cenšos arī pārunāt pirms spēles, piemēram, kur viņi tā kā dos, vai kā dos, vai kur varbūt būtu tās brīvās zonas.
Un te jau, te, protams, ir viens pret vienu duels ar aizsargu vēl arī. Tur jābūt spēcīgākam pa viņu, kas Nīderlandē varbūt ir nedaudz vieglāk, jo aizsargi ir mazāk auguma, bet tehniskāk ar bumbu. Šveicē tieši bija tāda liela fiziska aizsarga, bet netiks tehniski ar bumbu. Tā kā teorētiski tev šeit vajadzētu vairāk kā galvas iztiekšā, teorētiski? Teorētiski, jā, bet mūsu komanda neizmanto centrējumus pagaidām. Nu ir, ļoti interesanti pa šiem centrējumiem, tāpēc, ka, nu, tomēr neizmanto 2 metri džekari, nu, es uzskatāju muļķību, es atceros, bija tāds ekstrēms Zviedrijā, 2-0, es nezinu, cik bija, un viņš baidi daudz sit gols ar galvu, ja? Un bija speciāla sistēma, kā uz viņu strādāt, ja? Tā kā es domāju, ka gan jau tev nākotnē izmantos, bet tu, jautājums tāds, vai cik daudz tu strādā, nu, teiksim, ar galvu, tu, nu, atstrādā ar galvu sitienus, jo tie jau tomēr ir baigi sarežģīti sitienus. Es agrāk ļoti daudz atstrādāju, jo, ka es aizbraucu no RFS, nu, RFS-ā jau man arī teica visi mūsu pieredzējušie profesori, nu, spēlētāji, kur bija vecāki, viņi teica, ka, nu, es ar galvu vispār tā kā nespēlēju, jo es arī to zināju, ka es nespēlēju labi ar galvu, bet vienkārši, kā es tev teicu, ka es agrāk nebiju tik garš, un tā es izaugu vienkārši super garš, un tad visi uzreiz domāju, jā, viņš ir garš, tad viņš labi spēlē ar galvu, bet tā nebija vispār, jo es tā kā, nu, neizmantoju īsto, es vairāk kājām spēlēju. Un tad, jā, es aizbraucu uz Sionu, un tā bija tā viena lieta, ar ko es ar to Brazīļu treneru tā kā daudz strādājam, ļoti daudz. Citreiz pat prezidents nāca uz treņiem arī un vienkārši meta man bumbu uz galvas, lai es istu vienkārši ar galvu, tā kā, nu, vārtos. Pa labi, pa kreisi, kaut kādus ar lecienu, bez lecienu. Uz ceļiem arī tieši, lai tehniku, nu, atstrādāt, un tā arī no centriemiem. To es Sionā ļoti daudz darīju, un es arī jutu tā kā uzlabojumu. Bet tā kā iepriekš es, nu, vispār nebija nekādi. Tā kā tu iesaki, ka nu, jaunībā, nevienāk, kāds tev ir augums, vairāk jātrenē nu, sitiena galva, pareiz? Nē, jaunībā nē, es neieteiktu. Es domāju, kāpēc? Ka nē. Es domāju, ka tas nav, nu, ka tas nav vajadzīgs tik ļoti. Es domāju, jā, Messi, jaunībā... Messijā gols sita galva, nu kāpēc nevaras? Tas ir, Messi var arī ko iesaist, jeb kādā sporta vietā. Nē, es domāju, bērnībā tieši, bet, ka vajag nostiprināt tieši to tehniku ar kājām un visu to, un tad jau ar galvu, tā kā tas nav arī tik grūti vai tik, nu, ja to vajadzēs, ja, piemēram, izaugt tik garš, kā es spēlēties, tad, protams, tas būtu plus, bet ja tu izaugs garš un tu māk tikai ar galvu, vai, piemēram, ja tu esi normāli augumu un tu māk ar galvu, bet nemāk ar kājām, tad tas ir ļoti liels mīnus. Tā kā svarīgi, ka es domāju, kā tas kājām. Redzi, Robert, es domāju ne par to, ka ne ar kājām strādāt, bet tas, ka nu, diezgan maz spēlētāji, kur spēlē labu galvu, piemēram, Ronaldo. Jā. Kā viņš jūt, viņam tas lēciens ir, un viņš noķer to bumbas augstākā punktā, un viņš to galvu iegriež tā, kā vajag. Nu, tā ir vienkārši fantastika. Nu. Es tas par gan. To runāju, ka daudz neizmanto to. Bet es domāju, arī jaunībā, nu, bērnu vecumos tas nav vajadzīgs, jo tu, man liekas, galvai varbūt problēmas viss kaut kas tāds. Arī fakts. Nu, tāda ziņa. Smaga bumba. Un, jā. Viskar... Nē, es domāju, jauniešu vecumā no 15. Tā es nedomāju. Jā. Tu tur jau var sākt, jā, kaut ko. Jā, tā kā, okei, okay. Jo vienkārši, kāpēc es vispār runāju par to, jo tā jau gan drīz ir klasika tagad. Zinu, spēle galva, tā ir klasika, tā jau nav nekas jauns. Tas gan, jā. Kā tu esi adaptējies tam varam visam? Tu ar varu tagad ir vieglāk spēlēt, zinot to, ka vienmēr būs, pa, nu, 90 cik tur procenti būs pareizs lēmums. Ir tagad vieglāk vai kā? Nu, man personīgi ir grūtāk. Vai sliktāk? Man personīgi ir grūtāk, jo es uzbrucējis, un man ir bijuši gan atcelti goli, gan arī piespēles atcelts vai kaut kādi tur, nu, tādas lietas. Tā kā arī tu iesit un tu nezini, tu vari priecāties un pēc tam tev atceļ golu, piemēram. Tā kā priekš uzbrucēji tas ir, nu, neizdevīgi varbūt. Bet tā kā vispār priekš futbola kopumā viņam tas ir, nu, tā kā godīgi vai kā sanāk. Ja bija tur... Godīgāk. Godīgāk. Nu, jā, it kā, jā. Varbūt citreiz liekas, ka pa daudz, nezinu vai tā, bet... Nu jā. Arī tās, piemēram, pendels viss arī. Piemēram, UEFA un viss FIFA maina tos pendeļu visu laiku noteikums. Jā. Nu, teiksim, grib, vispār futbols sācis daudz ko mainīt. Un vien dien tas ir, vien dien to roku, tu var tādā leikti turēt otrā tā. Kā tu to pats, tu jau arī zini, kā godīgi sakot, kā jūs tur adaptējaties visam tam, tiem noteikumiem? Nu, tas ir diezgan grūti. Parasti... Pirms katras sezonas atnāk tiesneši, kaut kāds komitejas pārstāvs vai kāds galvenais tiesnesis un izstāst visus noteikumus. Jaunos kaut kāds noteikums, kas bija izņemti,
Un tad tā kā visiem ir skaidrs uz to sezonu. Bet, nu, skaidrs, ka man varbūt tas nav primārais. Tur kā rokam spēlēt sodlokumā vai kaut ko tādu, jo es esmu uzbrukumā, man tā kā nebūs tik daudz to iespēju. Bet, nu, ne iespēju, bet momentu tādu, ka es kaut kur varu nospēlēt ar roku savā sodlokumā vai kaut kā tā. Bet tieši aizsargiem, es domāju, tas ļoti svarīgi. Arī visas tās aizmuguras, pasīvās aizmuguras un tādas lietas kaut kāds. Tas ir jā, diezgan sarežģīt visu. Ok, pārējiem pie lielākā notikuma pēdējā laikā, tas ir pārējai uz Holandas līgu. Tātad, kas tas vispār bija? Ir pēdējais gads līgums, ja? No kurienes tas zibens iespēja? Nu, iespēja, no kurienes tas zibens? Tev iespēja, ka tev uzreiz uz Holandas līgu paņēm? Nu, bija tāda situācija, ka, un principā jau arī, ka es atnācu uz Sionu, es sapratu arī, ka liela iespēja būs vai, ka es nosēdēšu visu tos 4 gadus, vai arī es uztaisīšu kaut kādu nu, transferu vai kaut kādu mega transferu vai nu vienalga kaut ko. Un tā principā es ar katru gadu, kad nācu, tas vasaras periods, un tas cerēju, ka tā būs tā vasara, ka es kaut kur pāriešu tālāk uz vēl spēcīgāku līmeni. Un tad šovasar arī bija tāda situācija, ka es sapratu, ka man nu, beigsies līgums. Nākam sezonu. Un jā, it kā klubā sākumā teica, ka viss ok, ka lai strādāju tur jūlijā vai kad, nu, kad atgriezāmies pēc vasaras perioda. Un jā, pēc tam jau nāca tuvāk tās transfera beigas, un tad man sāka prasīt, lai es parakstu jaunu līgumu, kaut kādas tur tādas lietas, bet es nevēlējos to darīt, es nevēlēju pagarināt līgumu ar Sionu. Un tajā principā viņi nolēja to transfera summu zemāk. Man teica, uzreiz sazinājies ar nīderlandiešu aģentu Humphrey. Un viņš uzreiz bija tāds, nu, izbrīnīts, ka ir tāda iespēja man dabūt labu spēlētāju, jo viņš jau sakoja man līdzi kopš RFS laikiem. Tā kā jā, viņš uzreiz sazinājās Nīderlandē ar Kamburu. Principā jā, tur 3 dienu laikā viņš visu nokārtoja un izdevās veiksmīgi pāriet uz top līmeni. Jā, bet te jau tie 72 spēles, varbūt 11 vārtā statistika nav baigi. Izcilā un kā var pāriet uz lielāku līgu, tad viņi tevi redz kaut ko vairāk, nekā tu Sionā parādīji? Jā, jo Sionā, ot arī man 72 spēles, bet es nezinu, cik tur ir sākums sastāvā arī, tur man liekas pulsi varbūt ir sākums sastāvā vai kaut kā tā, jo tur tie treneri tik bieži mainās, tur man bija periodi, kad es spēlēju 5 spēles sastāvā, tad atkal 3 tribīnēs, tad 2 uz maiņu un tā, un visu laiku uz riņķi. Un ļoti grūti tā kā nostiprināties tieši uzbrucējiem arī, jo uzbrucējiem aizīgi tā kā treneru uzticību un tā, lai tev tās spēles nāk vienkārši, un tie momenti nāk, un tu var vairāk būt vārds. Bet Sionā man arī bija tāda ļoti specifiska loma, principā tā kā arī Latvijas izlasē pieturēt tās bumbas, un tas sanāca, ka citi, nu, daudz gols sita, abi divi malējie, kas spēlē man pa labu un pa kreisi, viņi ļoti daudz gols sita, arī uzbrūkošie pussargi, es kaut kāds, nezinu, tur pendels pelnīju, vai kaut kāds divciņas uzvarēju, sanāca, es uzvaru divciņu, un tad tur pārējie visi aizskrien, un tā kā, nu, es tur nepiedalos īsti. Un tāpēc man tie goli arī bija tik maz. Un arī Sionā, Sionā mēs kulāmies pa to lēzgalu, nu, tabuls lēzgalu, lēzgalu, jā, tabuls lēzgalu, tad bija, jā, nu, grūtāk arī, nu, gūtos vārds. Tā kā, jā, tad tas, nu, aģents jau arī saprat to, ka man daudz lielāks tas potenciāls, viņš arī redzēja man, kā es spēlēju, kā es attīstījos. Tā kā, jā, un ceru, ka izdosies labāk šeit. Nu, Holandas līgā ir 18 komandas, līmenis nenormāls. Ātras futbols ir, jo es zinu, ka goli tur daudz es bieži arī skatījos un vispār noraksturo bišķi tā no iekšpuses to Holandas līgu. Nu, līmenis, jā, noteikti ir nu, augstāks nekā Šveicē. Jo tā, ka es aizgāju Šveicu un ka es tur spēlēju ikdienā, man likās šeit arī, nu, ka nenormāli augsts līmenis un tā, ka es ļoti, tā kā, nu, labā līmenī esmu nokļūst un tas pārgais Nīderlandē un šeit vēl augstāk ir, tā kā, tas man bija tā, nu, papildus, tā kā tāda motivācija vēl strādāt. Un visi spēlētāji ir ļoti, jā, tehniski, visās komandās arī. Un taktiski ļoti labi, tā kā, pārzina spēle un cenšās spēlēt pa zemi vienmēr. Bumbu pieturēt, nekad nesast autos vienkārši vai vienkārši neatdot. Nu, ja to situāciju nespiež. No vārtiem arī cenšas pārsvarā izspēlēt un veidot uzbrukums ar kaut kādu to ideju vai kaut kādu domu. Tur Šveicē mums, piemēram, Sionā ar tām biežiem trenermaiņām bija tā, ka, nu, bieži nebija nekāda doma, vienkārši tur sitam uz mani, es esmu lielais, pacīnīšos ar galvu, ar krūtīm apstrādāšu un tu pāriet tur kaut kur spies. Nu, tā vairāk varbūt mums bija. Bet šeit tiešām, jā, tā visas komandas cenšas ļoti tā taktiski un profesionāli spēlēt. Tu esi adoptējies šai sistēmai, vai ne? Kā vēl ir? Es domāju, ka es esmu adaptējies.
Mēs arī varbūt to sistēmu kaut kā, nezinu, piekārtosim, pieslīpēsim, ja sākšu šeit vairāk spēlēt, jo man varēs izmantot vēl tos centriems, kaut kāds varbūt tālās piespēles arī vai kaut ko tādu, jo jā, kā es to teicu, ka tie aizsargi šeit nav tik nu, liela auguma vai tā, kas man varētu būt varbūt tās plus. Kā tev tagad ir loma komandā pašam? Kā tu jūti iekšē? Šobrīd es varētu teikt, ka cīnos par vietu pamatsastāvā. Tik es atbraucu... Tikai cīnītāji? Uzbrukumā ir trīs uz vienu vietu. Uz vienu vietu trīs spēlētāji. Nu, var teikt, tas bija pieredze sīvanā ar septiņam cīnīties, tad paliek trīs. Nu, būs maz. Nu, viens tikai, traumēts vēl, kas uzreiz ir iepaigās iespējas, jā? Nu, jā, tā varētu teikt. Bija jau tā, ka, kad es atbraucu, man treners jau bija gatavs uzreiz, man likt kā tur uz maiņu, laist ārā un tā kā iespēlēt jau uzreiz kā uzbrucēji, bet bija, man bija tas smaziņas atrisinājums, ko es izlasēju iegūt, un tam viņi ļoti nopietni to uztver, un atlikt tā kā mani malā uz divām nedēļām, tas ir nāca izlases pauze, un tagad es principā esmu tā kā, nu, atpakaļ pilnā grupā, pilnīgi strādāju, un esmu gatavs spēlēt, jā. Vakar arī aizvadīju to kausa spēli 90 minūtes. 5-0 vinnējāt. Jā. Jā, 5 rezultatīvi iedeva un divi own goal bija, ja? Jā, divas piespēles jāatdeva, divi own goal un vienu jā, vēl vienu iestam. Tā kā jā. Bet, zin kā, ja cilvēki nesaprot, tad tu rakstīts kā ar Ajax, bet ar amatīvi. Tur, jā, tā bija Ajax, jā, no zemākā, no zemāks līgas. Jā, vienkārši, jā. Ajax, tur viss ir Ajax, ja? Tas būtu, nu, smējot. Nu, Tur ir trīs superklubi, nu divi varbūt, PSV un Ajax, ja. Nu Feyenoords arī ar lielām, bet nu tur jau ir tas vidējais līmenis baigi spēcīgs, ja. Kā jūs domājat vispār tur, kā saka, nu konkurence ir milzīga, tur visu vārdu ar vārdiem tādiem, zini. Kā nu, šeit jums liekas situācija? Nīderlandē, jā, kā tu minēji, no Ajax tas ir supergrants, arī man visi Latvijā smējās un tur prasīja, kā mēs viņiem 0-9 zaudējam, bet tad viņi Ajax tos pašus visus Sporting 5-0 uzrēja, Borussia Dortmund 5-0 ar visu Haalandu un visiem lieliem ārdiem, kas tur ir, tā kā, jā, viņi ir super, super mega komanda. Arī to pašu PSV viņi uzrēja 5-0, jā, nu čempionātā tagad. Tā kā, jā, var teikt, ka ir tās lielās komandas. Nu, Ajax ir tā kā vienkārši top komanda, un tad ir, jā, tās PSV, Heerenveen, AZ Alkmaar arī, pret kuriem es gūvu vārdus, tā kā viņi arī tā top 3, nu, grandu komanda. Un to arī parāda Eiropas līgas rezultāti, kur viņi, principā, arī visas komandas tēt vāc, nu, kaut kāds punkts tos tē uzvers. Un jā, tā kā es esmu ļoti priecīgs gan par Nīderlandu, gan par to, kādā čempionātā es nokļuvu. Un arī tās, neskatot tās top, kā tu teici, tās vidējās komandas arī ir ļoti viss tāds, ka var jebkuru uzvarēt, un ir ļoti spraigas cīņas visos mačos, kur punkti bieži nu, kaut kur vienu uzvar vienu, tad otru nākumu un tā uz rīņas viss. Tā kā ļoti tāds interesants čempionāts, es domāju, būs šogad. Nu, ja tu savu lomu apmēram apzinies, tad kādi mērķi tevi pašam personīgi tagad uz šo brīdi? Nu, man pašam būtu noteikti nostiprināties, teic, sākumsastāvā komandas, un tad, jā, palīdzēt komandai sasniegt pēc iespējas augstāku vietu turnīru tabulā, un gūt vārds. Pēc iespējas vairāk, tieši tā, jā. Tā, jo Holandē jau vispār ir diezgan rezultatīvs čempionāts, jā. Tas jā. Nav, piemēram, Spānijā tur 1-0, 1-1, tā. Šeit tā ir vienmēr liela rezultāta. Tā varētu teikt, tā, jā. Nu, tas ir saistīts ar to, ka komanda diezgan tehniski spēlē un uz uzbrukumu, jā, vairāk komandas. Jā, šeit viss komandas ir uz uzbrukumu tendēts, un jā, šeit ja ir spēlētājs varbūt, kurš ir labāks aizsardzībā un kurš ir labāks uzbrukumā, tad izvēlās, manuprāt, to, kurš ir vairāk var dot uzbrukumā tieši. Tā varbūt sanāk, ka visām komandām ļoti labi tie uzbrukumi, ne tikai uzbrucēji, bet pussargi un aizsargi arī, kuri var atdot piespēli, kaut ko apmudīt un tā, bet tieši aizsardzība varbūt netik labi. Tas sanāk, ka gan tu daudz iesit, gan arī tu daudz ielēt. Tā kā jā, priekš uzbrukošās grupas spēlētēm tas labi. Kā tev skatītāji uzņēma? Vai neuzņēma? Skatītāji ļoti labi uzņēma. Ļoti labi, jā. Ļoti silti tik sagaidīts, tā kā jā, tur vispār bija ļoti forši. Arī stadionā vienmēr iznāca, ka iesaldīties visu uzreiz, nu, plaudē, ka tūlīt nāk lielais plējers ārā, tā kā ļoti, nu, tā patīkam ļoti. Tu tā kā citiem ciklops es priekš viņiem, jā, ja? Nu, tā, viņi tā tev redz, vai viņi, nu, zin, kā ieraug lielu, viņi saka, o, šitas lielais ir mūsējies, jā, apmēram. Nu, tik traki varbūt nē, bet jā. Nu, viņi audzinātāk. Šeit noteikti visi mūsu pilsētā ļoti atbalsta komandu, viņi grib, lai komandai viss ir labi un lai
mēs uzvaram visu spēles un tā kā viņi vienmēr fanos vienalga, vai mēs esam zaudējuši tur spēli kā pret to Ajax 0-9. Viņi tāpat palika ar mums, ar treneri, ar visiem un ļoti atbalstīja komandu. Un arī uzvarās arī ar viņu kopā. Tā kā šeit ļoti silti tā, nu, atbalsta viņu. Viss gan spēlētājs, gan treneris. Nu, jūs jau divus pēc tam uzvarējāt pēc, jā, pēc jā. 0-9, tā kā zini. Tieši tas tā, jā. Ir labi. Jā. Nu, ko, principā, Robert, daudz ko esam izrunājuši, vēl jau tev visu dzīvi un karjeri priekšā. Tuliņ būs jā. Latvijas izlases divas spēles. Ka ar, nu, praktiski tikt nevaram. Ko tu domā tagad? Ar Haalandu pacīnīties bišķiņ Norvēģijā? Pagrūstīties. Haalands traumēts, manuprāt, ir Haalands traumēts tagad. Nu jā, viņš ir traumēts, bet viņš nebūs bet, gatavs līdz tam trīs. Nebūs gatavs līdz tam. Cik es dzirdēju, ka neliekam. Bet, nu tad... Jā, es domāju, ka noteikti mums teikt turpināt to, ko mēs esam iesaukuši principā šogad, to labo tādu posmu, tad nezinu, svaigu elpu, ka fan, nu, skatītāji, atbalstītāji nāk arī uz stadionu, atbalstīt tieši mūs, nevis varbūt vienkārši pastīties uz lielajām zvaigznēm. Un noteikti tas, ko treners arī dara, nostiprina to pamatsastāvu, dod mums spēles arī. Es arī jūtu, ka es daudz vairāk pieredzi uzkrāju tieši tie startautiskajos mačos un jūtos daudz mierīgāk uz laukumu un tā. Un tā kā jā, es domāju, mums jāturpina tas un tad jā, ceru, ka aizdīsim labas spēles divas un būsim tur punkts. Uzvars. Nu ko, Robert, paldies novēl tev veiksim gan ar izlases, gan ar savu klubu. Nu, es ko varētu gribēt no savas puses, tas, ka lai tie skatītāji vairāk skatās tev, jā? Ja? Un kur tev var redzēt, pasaka, ja es spēlu, kur tev var redzēt? Šobrīd viņi rāda te ESPN Nīderlandes spēles, man liekas. Tur translē vairākas vietas. Latviešu, kā lai tev redz no tās spēles? Tomēr es var gribu ieslēgt. Es neko neredzu, man kaut kur jāmeklē strīmā, vēl sazin kaut kur, kaut no, kādās. Strīmos, es ticamā. Nekas man jāteikt, tad ir uz top 5 līgu, tad varēs redzēt. Vai arī Nīderlanda kļūst par top 5 līgu, kas arī ir iespējams. Tā kā jā, tad noteikti varēs redzēt. Nu, okei. Okay. Vēlreiz paldies, tad novēlu, un tad jau, gan jau tad, kā saka, kad būs labi rezultāti. Klubam, jā. Tad jau mēs varbūt sezonas beigās uztaisīsim vēl vienu sarunu, tad jau tu varēsi pastāstīt daudz vairāk pa Haalandas līgu, tagad ir pirmie. Jā. Ok, veiksim, un tad jau tiksimies drīz jau. Paldies, vēl paldies. Sadarbībā ar 1-1 LV par atbildīgu spēli.